jaunā gada izskaņa un jaunā gada sākums, kādam ir atkal lielais brīnumlaiks un gada pirmajās dienās kāds liels brīnums noticis ar dziedātāju un komponistu Lauri Rēniku. Jāteic, ka viņš pats diezgan noslēpmaini par to izsakās, neatklājot, kas ir šis brīnums, bet mēs varam pateikt, ka piemēram Latvijas mūzikas ierakstu gada balvā 2011 viņš ir nominēts veselas trīs reizes. Latvijas mūzika gada balvā 2011 Lauris Reniks nominēts divas reizes un jāteic, ka arī simpātija balva, nevis simpātija balva, bet cilvēki, kas balso alfā par savu simpātiju, tur arī ir trešā nominācija Laurim. Apsveicam, gaidīja, negaidīja. Paldies, Mainot. Es negaidīju, es biju pat ierakstījis Twitterī, ka šodien eju paziņot, kurš iegūs, kurš ir nominēts labākajam pop albumam, bet ka man nosauca Banjo Lauras videoklips ir nominēts, Banjo Laura nominēta uz gada dziesmu un Banjo Laura vēl ir nominēta Alfas balsojumā. Tad es tā sēdēju, tā brīnumi notiek. Vispār kaut kā jau otro dienu man brīnumi notiek. Nu tādi patīkami brīnumi. Jaunais gads sācies. Kas tad vēl bija par brīnumiem? Nē, nu tos cits brīnumus nevar stāstīt, bet nu, tas ir tā no sērijas, ka tu kādam kaut ko dod, neprasot pretī, tu pēkšņi tev atnāk tā, ka tu... Kad tu nekad negaidi, ka tev pēkšņi kāds atbalstīs un iedos palīdzīgu roku tad, kad tev to vajag. Es detaļas nevaru stāstīt, bet kāds man ļoti palīdzēja realizēt kaut ko manā nākotnē, ko es negaidīju. Bet ar citu redz, kā divas gadus pēc kārtas jau tev ļoti veiksmīgi iesākās gads pirms gada, jau pirms diviem bija skrienu uzreiz, vai netaši bija nominācijas? Pagājušā gada balvā es skrienu bija, jo es skrienu iznāca 10. Gadā un viņš bija nominēts uz 10. Gada albumu. Es skrienu dziesmu bija nominēta uz gada dziesmu, viņa bija uz radio hitu un viņa bija uz videoklipu. Bet viņa dabūja, nu, man likās pagājušā gada tā kā visgalvenāko. Tas nozīmē, ka tikai tā viena dziesma bija laba, bet tas viss albums bija labs. Un jā, pēc tam šogad man nekāds albums neiznāca Latvijā, man iznāca Igaunijā un Lietuvā. Šī albuma versijas Majoksen un Ašbiegu. Un tāpēc arī atsevišķi, nu, Banjo Laura bija tā, kas man iznāca 2011. Gadā kā jaunums. Ar citu arī aizvadītā gada izskaņā tu tiki nominēts kā Eiropas gada cilvēks. Nu, tā bija nominācija gan neieguvi, bet, manuprāt, nominācija kā tāda ļoti prestiža žēl, ka nedabūja galveno. Nē, nav žēl, es biju trīniekā un šo trīnieku apbalvoju, un es biju ļoti, ļoti pagodināts, jo es redzēju, ka... Nu, kad es kaut ko daru, es tā neskrienu pēc tām balvām, jo man liekas, ka ja būs labi, tad tiem, kam vajag novērtēt, viņi to novērtēs, un ja nenovērtēs, nu, es pats papriecāšos. Bet šī bija tā reize, kad cilvēki paši pamanīja un man izvirzīja, un es nezināju, man bija pārsteigums, kad es sākumā biju desmniekā, un tam man paziņoja, ka es esmu trīniekā, un būt starp tādiem ietekmīgiem un labiem cilvēkiem, kā mācītājs Stankevičs un Cimermans animators, nu, tas bija ļoti interesanti, un es tur biju visjaunākais tajā visā kompānijā, tā kā... Nē, es joprojām esmu ļoti priecīgs. Aizvadītais gads pagājies skrienu zīmē, vai tev ir apmēram skaidrs, kā zīmē paies šis gads? Jā, šis gads paies, es domāju, joprojām daudz kas nemainās. Šis gads sākas pasakā, zīmē pasakas zīmē, jo jau pēc nedēļas lidos iekšā holandiešu princese, dziesmu pasakā, es jūs iedziedājis jau ar igauņu meiteni, latviešu aišu un lietuvietu. Un tūlīt janvārī mēs rakstam iekšā Rīgā holandiešu un angļu versijas, un pēc tam lidojam uz Amsterdamu un filmējam šīm abām versijām holandiešu un angļu pasaku videoklipus. Tā sāksies janvārs, un pēc tam ukraiņi jau grib, lai es skrienu iedziedu ukraiņiski, un arī franči raksta tekstu. Es nezinu, vajag interesanti, un iespējams man būs televīzijā jauns projekts viens, un tam man būs jāsats ar īpaši jauna dziesma. Citu vai tu arī šajā gadā plāno rakstīt jaunas dziesmas jaunam albumam? Nē, jaunam albumam es šogad neplānoju, man parāk labi vēl iepriekšējais albums. Un, nu, es neesmu gluži kā krievu mākslinieks, kas 10 gadus drillē ar vienu albumu, bet man pagaidām pietiek koncertu gan Latvijā, gan Lietuvā un Igaunijā ar esošos skrienu albumu un dziesmām no tā. Ko ļoti radoši un lai to radoši arī šis jaunais gads. Laimīgi jauno gadu tev! Paldies jums ar visiem, laimīgi jauno gadu!